Otrā pasaules kara laikā Rīgas muzeju kolekciju izglāba Mērija Grīnberga. Mums tā bija Elza Rudenāja, ar lepnumu atzīst madonieši. 1944. Gadā viņa dibināja muzeju, pirmos eksponātus iegūstot no 15 km attālās Cesvaines, uz kuru ceļš tika mērots ar divriteni. Viņa pati rakstīja, bija diezgan neumlīgi, bet sūtība, muzejnieks ir sūtība, sūtība viņai deva drosmi, jo apkārt gulēja kritušie, gan vācu kritušie, gan krievu kritušie, notika kaujas, tie vēl visi nebija savākti, bet viņa devās drosmīgi un pateicoties tam radās mūsu muzejs. Ierodoties Cesvainai, skatam pavērusies posteža, materiālās kultūras vērtības izsvaidītas un smagi cietušas. Vairākas dienas viņa turpināja brauktām pakaļ, likt grozā, siet pie velosipēda un vest uz Madonu. Viņu brīdināja, ka var būt atstātas mīnas, jo iepriekšējā dienā mīna bija atrasta klavierēs. Mums zinām līdzība, kā tagad notiek Ukrainā, arī atstāja mīnas. Un viss bija izpostīts. Vitrīnas laida ar virvēm lejā no torņa, jo savādāk pa kāpnēm nevarēja nonest. Es esmu muzejā uzaugus. Es to sapratu tikai vēlāk, kad mammas jau vairs nebija. Kad viņa tomēr man ir saindējusi ar to muzeju. Ja mamma būtu dzīvojusi šinī laikā, tad Madonas muzejs būtu Eiropas līmenī. Muzejs būtu, ja viņas nebūtu? Varbūt, ka būtu, bet kas to zina kāds? Es domāju, ka nebūtu šādas izstāžu zāles. Tās celtas 1984. Gadā un izņemot nesen restaurēto Nacionālo mākslas muzeju ir pirmās un vienīgās ar dabīgu apgaismojumu. Arī tā bija Rudenājas ideja, ka šobrīd Madonas muzeja izstāžu zāles padara par labākajām Latvijā. Izstāstīšu, ka viņa gāja, viņai vajadzēja kaut kādus materiālus un viņa iet, bija Rubenis vadītājs un viņa tagad iet pie viņa un saka, man vajaga dēļus. Viņš saka, jā, Rudenāja, labi, būs tad un tad. Nu, paiet tas laiks nav, viņa akal aiziet. Nu, Ruben, man vajag tos dēļus. Labi būs, nu, labi, viņa saka. Viņa atkal paiet kāds laiks, viņš viņu iet. Viņa saka, Rudenāja, nu, tu man esi šit tik tālu. Viņa saka, labi, Ruben, es rīt pienākšu. Un tā viņa dabūja gatavu visu, ko vajag. Būtiski, ka 46. Darba gados izveidots arī vairākas filiāles – Blaumaņa Braki, Jurjānu Meņģeļi un vecais Ceplis par godu Zāberam. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RET TV.